Sveicināti cienījamie sporta draugi, runā un rāda Ventspils. Esam Olimpiskā centra stadionā, kur tūlīt risināsies virslīgas turnīra cīņa starp futbola klubu Ventspils un Valmiera Glass Via. Tas ir Aleksandrs Abufrievs. Bet par sastāviem starta sastāvā. Nu, ja salīdzinu ar, protams, ar Eiropas spēli, tad daudz būs 16. Kriš Kākliņš sastais numurs, Boris Bagdaškins numur 8 un virslīgas līmeņa spēlētājs. Tad ir Ventspilī moments, netiek sārats pēc sitiem, bet var... Un bloķēts! Eliju atlēc no bumbu no Eliju. Valmierai iespējā Rikošets, kur jācijos glābēt, ojojojoj! Kā netrāpīja tagad pa bumbu, tas bija 9. Ēriks Puncovs, tas bija, kurš netrāpīja pa bumbu. Jā, nu šeit Rikošets, kur jācijos bija, ko darīt. Centrē jums un sitiec arī ir, bet nesanāk vairāk spēcīgs un cīņā ar... Saudabīgi Elija nospēlēši, šķiet pa bumbu vispār netrāpīja divreiz par pretinieku. Un tagad gan Pacifiks aizbēg. Jau ir soda laukumā. Un bīstami! Rezultāts ir atklāts. Valmiera atklāja rezultātu. Jā, pirms tam paslavēgas tūgus labi tik galā ar savu flangu. Tad tagad... Eriks Puncovs savu iespēju izmanto, un tā radās tieši pēc tagad Pacifiks aizbēga gar laukumu galkumu maliņu, netika pie bumbas stuglas, un Pacifiks tika pie iespējas izdarīt piespēli, bet... Ventspilī moments! Nu, labākā iespēja Ventspilniekiem Lazarevs neļauj. Vai nu kārtējā standarta situācija, jā! Šis jau bija tuvu. Bet un Valmierē tāpēc ir aizsardzība, lai nepieļautu, un tas netiek pie līdz sitienā tagad! Tur bumba līdo vārtos, lūk! Standarts tomēr galā nospēlēja. Likās jau, ka beigsies visu līdzās vienreiz, otrreiz, un tomēr... Ar trešo piegājienu ir bumba vārtos Eliju, tas bija. Viņam bija moments, pēc kura bumba lidoja garām vārtiem. Ja mēs esam sitiec ar galvu, tagad Brazīvs ar kāju uzsit. Citādāk varbūt, ka... Tomēr tā nav. Tosīts ieviet soda laukumā Lazarevs! Lazarevs otro reizi šai mačā. Paliks varēs atkal mēģināt uzsākt uzbrukumu. Ko noteikti arī darīs, ko mēs gadēm? Lūk. Joprojām būtu Valmieriešiem! Un 2-1! Bakstījās Valmierieši un tik pie labs sitienu iespējas. Pirmo savu sitienu no labas pozīcijas āro, ko dara raidīja garām. Tagad... Tagad tieši vārtu stūrī iespēja tika laupītā. Tagad! Gugā! Pāri vārtiem! Labi nospēlēt atgrūzītas. Tosīts jāsniekšā! Svārups! Aizmugurē Svārups! Nu, jau nu vienīgais viņš paspēja kaut kā pārlikt, jo es teicu, ka Valmieriši vienzīm vārtos aizsargi bija. Lai tur vai kā bumba arī vārtās tik un tā netika iedabūt. Bet nu tagad... Daudz tādi šaubīgi šī aizmugur, bet nu labi, kāds saka, bumba vārtos netika iedabūt, bet nu mēs mūs... Centrējums uz tālo stabu, tiek bumba pie Valmieriešā! Sitiens būs sitiens un bumbligo. Sehičuks panāk bumbu. Paši laukuma robežs. Lazarevs ar sīst, Ventspilnieki! Jā. Vilēlā! Ojojojojojoj! Šķieto Sofu apija savos vārtos raida bumbu.
bet lai tur vai kā rezultāts kļūs 2-2. Trešo reizi šajā sezonā Ventspiliekiem ir izdevies atkal atspēlēties. Nu, tas spēlē citādāk. Turpmā. Nekād vai Tosin! Stalberts panāk bumbu. Usis nevar, bet bumbiņš saglabā! Jojojoj! Kā aizlēdz bumba! Tosins! Pats uzreiz uzbūdu šeit, ka nevarēs, bet... Ujujujujuj! Ventspils kaut kādi jubileji vai svētki ir Valmierai Ventspilnieki. Centrēju meklēšanu ātri izspēlē. Tosins! Tosins šauj! Lazarevs atsit! Osipovs netiks pie sitiena. Un tas arī šajā mačā viss trešo reizi šajā sezonā. Ventspils un Valmiera nospēlē 2-2, šķiet gan kā...